Re, viss ēters ir te! Es viņu drusku pazinu, mēs sveicinājāmies. Viņu atpazīst? Ne jau pēc plīgi galvas kaut kā. Īru Miroņa galva ļoti melnā komēdija Dailes teātra mazajā zālē spož ironiju ataino ikdienas dzīves ārmotās puses. Un latviešiem neierastais kapsētas humors liek iesaukties. Trakie īri, ko viņi dara? Dramaturgs ir ar kinobalvām apveltītais Mārtins Magdona. Dialogi kā valoda. Dialogi, Magdona raksta. Nu, viņš ir ģēnijs, jā, viņš ir tiešām neatkārtojams. Viņš ir džeks, kura rokraksts ir pilnīgi skaidrs un acīm redzams. Tas ir, to ir lasīt dialogu, šitais ir Magdona. Jā. Es ar rāmuru sadauzītos smiltos un ar spaņiem sabēru virces bedrē. Kad mēs nonācām pie mēģinājumiem, ļoti labs lūkojums, bet tomēr mēs mazliet grozījām, lai būtu kaut kā, nu, akal mēs savu interpretāciju par tekstu mazliet taisījām. Mums likās, ka varbūt bišķi, nu tā mūsdienīgā. Izrādi iestudē britu režisori Emija Marčanta. Šī ir viņas otrā viesošanās Dailes teātrī. Pirmais darbs bija skatītāja pieprasītā izrāde, kas saiet sviestā. Īru Miroņa galva stāsts ir par mazu ciematiņu Īrijā. Kapsēta ir pilna un vietējais kapracis Miks daudz ir nolikts izrakt vecos līķus, lai būtu vieta jaunajiem. Veco līķu vidū ir arī Mika Nelaiķa sieva. Šī ir viena no trijām lugām, kuru Mārtins Magdona uzrakstīja 90. Gadu nogalē. Īru Miroņa galva ir ļoti daudz iestudēta un, manuprāt, tā ir meistardarbs. Tā ir ļoti laba dramaturgiskā forma. Darbs ir ar kolorītiem tekstiem, skumjš, traģisks, pilns absurdiem. Tur ir melodrāma un klasika, arī Šekspīra impulsi. Tur sajaukti visi žanri un stili. Kur viņš lika manu nabaga mammu un papu? Tad izraka laukā, tas ir vislielākais jautājums. Mums, protams, bija sākumā kārdinājums kaut kādā ziņā to stāstu ievilkt tādos Latvijas laukos ar visiem maķukiem, perimaķukiem. bet mēs noturējāmies un mēģinām būt tādi delikāti. Jā, nu lai nebūtu gluži, kad... Lai nebūtu gluži par latviešiem. Īrijas ciematiņa dzīve ir vienmuļa un situācijas ir tik pazīstamas Latvijā. Arī Balms spēja uzbangot jaunas kaislības. Pāršal galvu uz pusēm. Es jau dzirdēju, ka tas jau esot izdarīts. Dzeršana, bezdarbība. Tas viss iet roku. Amerika. Sapņu kas ir Amerika? Tur kaut kur ir baigi labi. Amerika. Televizorā rāda, tur ir baigi labi laikam. Amerika. Ļoti melno komēdiju Īru Miroņa galva iestudē starptautiska komanda. Pirmizrāde 19. Oktobrī Dailes teātra mazajā zālē. Ilze Stranga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.